Fuck man, panieken, panieken. Man, hoogstens, hoogstens, panieken. Oh, dat is zo. Dieke hoogste, fuck, shock. Fuck, shock. Fuck, shock. Story en is niet raar. Daar is niet meer rijden, voor het al wel schaamt het voor de bieren. Voor het al. Ik wil maar ik ook speed, dat is veel nice par. Wat is dat hier? Klein nezin. Klein dierstes nezin. Wat wil je? Abi like weer. Debiele. Psycho de debiele. Ik wil er maar weer per toren, hè? Pak wel maar per toren. Doam novas, bišķi, kā vēl. Jā, novas, šlikai, tu zai foršais. Tu zai foršais. Zaičiks, zaičiks. Vēl bišķi, nē, pagad. Mēs jau pazudām no. Mildu lūdzu. Ej, dēļ, tu pasties tā kā zemē, bļaģi. Ak, dieviņiļš. Uzlīdām pamazgāt logus te, jā. Paņem šitā. Tas tu pa stangu. Man atīc iekļu matu. Nu, jūs rētu paņemšu. Krasavas manas. Akvārijā. Es arī gribu būt akvārijā. Es arī gribu bildēties. Es beidz jau filmēt. Nebeidz jau īstenībā.